We can't wait to see what he brings, getting himself ready for that final flight of the competition. Regan, it's going to be amazing. Tommy Toms! Amazing. I cannot believe what we're watching. In gold medal position, Toms Evans from Latvia. Man sauc Toms Evans. Esmu pasaules čempions brīvā stila lidošanā. Nu, visi jau sapņo pa lidošanu kaut kādā brīdī. Tāpat kā viss, tā arī man bija domas un gribējās lidot. Un, tad vienā brīdī es pamanīju, ka tas ir iespējams. Tepat pie mums Latvijā, Siguldā. Sports kā tāds man patika jau no bērnības, bet tad bija noteikti tas pusaudžu vecums, kad negribējās neko, bet gribējās kaut ko trakot gribējās. Un tad, man liekas, baigi labi, ka tieši tajā brīdī notika tas lielais parkūru vilnis un viss sāka lēkāt. Man bija kādi gadi 16, es sāku iet breikā, un tas man aizrāva ļoti. Viss tas akrobātiskais pamats nāca vienkārši dabīgi pats pa sevi. Es turpināju nodarboties ar breiku un paralēli strādāju par pavāru. Tas pavāra darbs diezgan smags ir. 14 stundas uz kājām, un tad es vienā brīdī sapratu, nu, ka šitā visu dzīvi vienkārši tā arī var pavadīt virtuvē, un tā baigi negribētos. Pirmā dzirdēšana par aerodīmu bija, atceros, pie Omas dzīvoklī sēdēju gultā, skatījos televizoru, un es redzu, ka latvieši piedalās olimpiskajās spēlēs atklāšanā un lido tunelī. Man tajā brīdī likās, ka nu viss, nu, ka tas taču ir tik forši. Nākošā dienā braucām uz laukiem, un jābrauc garām ir Siguldai aerodīmam. Nu, iebrauksim, pastīsimies, kā tur ir, varbūt izlidosim. Mēs uzbraucām kalnā augšā un redzam bedrē lejā lido. Mēs tur stundu stāvējām, skatījāmies vienkārši, kā lido cilvēki. Bet es tik atceros, ka ļoti augsti lidoju. Vienkārši tā, ka tu stāvi un skaties tā kā uguns, kurā skaties. Tas vienkārši var skatīties un skatīties, kā lido. Tad es sapratu, ka man patīk lidošana, bet vēl joprojām es neredzēju iespēju, kā es pats varētu kļūt par lidotāju. Bet noteikti gribējās lidot. Un tad ieraudzīju sludinājumu. Vai tu gribi dzīvot uz čemodāniem, vai tu gribi lidot? Protams, pieteicos. Jāmēģina ir. Ja nemēģinās, tad nekas nesanāks. Notika apmācības pēc divām nedēļām uz Koreju. Un tā ir pagājuši 7 gadi. Man tas stāsts tiešām ir kaut kas tāds neiedomājams, jo mums Latvijā nav slēgtais tunels. Bet sacensības notiek slēgtajā tunelī ar stikla sienām. Un šim tunelim kā minimums diametrs ir 4,3 metri, kas ir milzīgs. Mums Latvijā ir atvērtais tunels, kas ir 3 metrus plats. Pirms sacensībām vajag iesūtīt video, kurā tu parādi, ko tu darīsi savā brīvajā rutīnā. Tajā video es aizsūtīju, kur es trenējos Ķīnā, tunelī, kurš ir 1,60 m plats, un aizsūtīju viņiem savu brīvo rutīnu, un viņi bija nošakāti. Viņi nebija redzējuši atvērto tuneli kā tādu, kur no, kad kāds lidot tādā mazā tunelītī, varētu kaut ko tādu izpildīt.
mēnesi pirms Bahreinas es trenējos kā traks. No rīta sāku, vakarā beidz un biju maksimāli koncentrējies. Es vienkārši domāju, ka no sevi jāizdara maksimums. Tas bija pa lielam vienīgais, ko es domāju. Viņa tā ticība bija diezgan lielajāka. Vienkārši jādara. Vienalga, pat es pilnīgi nesaprotu, ej dari un kaut kādā brīdī tā saprašana apmēram.